Zini, no sākuma es nebiju plānojusi kļūt par tulkotāju, neskatoties uz to, ka valodas man padodas no bērnības, un man ļoti patika mācīties angļu valodu, kad es vēl dzīvoju Ukrainā. Un, protams, ka es pat nebiju domājusi, ka es tulkošu prezidentus un tulkošu dažādas diplomatiskās vizītes, jo principā es kopš agras bērnības nodarbojos ar mūziku. Es dziedāju, es uzstājos, es spēlēju teātra studijā, tāpēc viss, kas saistīts ar skatuvi, man nebija svešs. Un tas arī palīdzēja man tieši tulkošanās darbā, jo man nebija bail no kamerām, man nebija baila no publiskas runas, un es diezgan labi jau iemācījos valodu. Bet, protams, tas nenozīmē, ka man nebija nepieciešams mācīties, jo es vienmēr uzsvēru, ka talants un dotības tas ir tikai puse no rezultāta, bet nekas nesanāks bez regulāriem treniņiem, bez disciplīnas un bez zināšanām. Tāpēc man ļoti palīdzēja maģistra studijas Ventspils augstskola, kuras papildināja visas nepieciešamas zināšanas par juridiskiem tekstiem, par Eiropas komisijas tekstiem, kur meklēt nepieciešamu terminoloģiju, un to es izdarīju tieši Covid laikā, kad parādījās laiks trenēties un mācīties, un tāpēc arī visiem novēlu, kā izmantot laiku lietderīgi un viss izdosies.